Otrs stāsts ir par ekonomikas ministriju un tās padotības, nu jau bijušo iestādi un slaveno mazo augšlīgatnes firmu Vigo. Pirms pusotra gada de facto atklāja, ka Vigo tomēr īsti nenodrošina degvielas valsts rezervu glabāšanu, par ko valstai gatavojās maksāt 1,9 miljonus latu no budžeta. Pusotrs gads nu ir pagājis, bet ar degvielas valsts rezervēm tomēr viss vēl ar vienu nav kārtībā. Latvija kārtējo reizi mēģina uzprasīties uz Eiropas institūciju soda sankcijām. Eiropas regulas nosaka, ka Latvijas valstī ir pienākums glabāt degvielas valsts rezerves 90 dienām. Jau trešo mēnesi valsts degvielas rezerves pietiek tikai 3,7 dienām. Pēc būtības Latvijai par šī nosacījuma neizpildu var nākties maksāt soda naudu. Valsts amatpersonas gan neuztraucas. Tad pēc būtības mums izdosies izvairīties no soda naudas? Pilnīgi noteikti. Tas ir mūsu uzdevums un mēs to ļoti sekmīgi darām. Ekonomikas ministrija šo jautājumu risina jau pusotru gadu. Kopš de facto atklāja, ka mazā augšlīgatnes firma Vigo tomēr nenodrošina degvielas valsts rezervu daļas glabāšanu, par ko valstai bija gatava maksāt 1,9 miljonus latu no valsts budžeta. Tagad beidzot rezervi glabāšanai ir izstrādāta jauna, tā saucamā biļešu sistēma, kāda ir arī citās valstīs. Ir pat izsludināts konkurss, kuram pieteikumus var iesniegt līdz pirmdienai. Lai jauno sistēmu finansētu, degvielas tirgotājiem būs jāmaksā valsts nodava. Mums tad aptuveni aprēķina liecina, nu, tās varētu būt no 0,5 līdz 0,7 centīm uz vienu degvielas litru. Vai tas nozīmē, ka gaidāma degvielas cenas celšanās, tirgotāji gan atturas to prognozēt, jo jau tagad degvielas cenā esot iekļauta vēl veco obligāto rezervi normu, kuras no 1. septembra vairs nav spēkā uzturēšanas izmaksas. Tas savukārt nozīmē, ka septembrī degvielas cenai mazliet vajadzēja pazemināties. Kāpēc no 1. septembra nepazeminējās degvielas cena? Jūs tam nevadat izsekot un nevadat redzēt, jo, ja mēs runājam par šo santīmu, tad īstenībā tas ir 1,3% no degvielas cenas. Tikmēr ekonomikas ministrija tiesājas ar nelielo augšlīgatnes firmu Vigo, kura pirms gandrīz diviem gadiem nevienam nezināmā un neviena nepamanītā konkursā kā vienīgā pretendente ieguva tiesības glabāt daļu no degvielas valsts rezervēm, par ko valsts no budžeta samaksātu 1,9 miljonus latu. De facto toreiz noskaidroja, ka Vigo degvielas rezerves neglabā ne pie sevis, ne citur, un visticamāk visu valsts samaksāto naudu iespējams plānoja paturēt. Neoficiāli zināms, ka mazā augšlīgatnes firma Vigo pie dāsnā un lielā valsts pasūtījuma tikusi pateicoties savulaik būvniecības enerģētikas un mājokļu aģentūras direktoram Normundam Pēterkopam, kurš tika dēvēts par tēvzemiešu saimniecisko lietu kārtotāju. Viņš ar Vigo noslēdza vienu līgumu par benzīna rezervu glabāšanu. Bet nākamais aģentūras vadītājs, arī saistīts ar tēvzemiešiem Edvīns Kočāns, nākamo līgumu par dīzeļdegvielas glabāšanu. Abu līgumu kopsuma ir 1,9 miljonu latu, no kuriem valsts gan paspēja samaksāt tikai pārsimt tūkstošus. Arī firmas īpašniece Ināra Višņevska saistīta ar tēvzemiešiem. Neoficiāli zināms, ka viņa gatavojusies kandidēt pašvaldību vēlēšanās no tēvzemes brīvības LNNK saraksta, tomēr pēdējā brīdī no šī goda atteikusies. Šobrīd ekonomikas ministrija līgumu ar Vigo lauzusi un tiesājas. Ministrija prasa atmaksāt 200 tūkstošus latu, bet Vigo sekt izdevumus par 300 tūkstošiem. Šī tiesvedība ar Vigo, kam pirmā tiesas sēde būs tikai pēc pusotras nedēļas, visticamāk vilksies ilgi. Valsts kopēja ieguva no tā, ka mēs 5 gadus tiesāsimies ar Vigo, arī ir ierobežot. Tas mums, piemēram, ekonomikas ministrijas ir izdevums, jo mēs algojam mūsu pārstāvu tiesā. Bet jūs apsvērtu iespēju arī vienoties par mierizlīgumu ar Vigo? Tas ir viltīgs jautājums. Es uzreiz uz to viņu atbildēt nevaru, atkarīgi no nosacījumiem. Vispār ņemot manā izpratnē no tā, kādas izdevumus valstī rada tiesvedības uzturēšana un potenciāli ieguvumi no tā, ka mēs uzvaram, tas ir jāsamēro. Tikmēr amatpersonas, kas strīdīgo un valstī dārgo līgumu ar Vigo slēdza, pagaidām no jebkādas atbildības ir izvairījušās. Viena līguma parakstītājs, Normunds Pēterkops, līdz šī gada sākumam bija konkurences padomes loceklis. Otrs līguma parakstītājs, Edvīns Kočāns, šobrīd nokļuvis Latvijas dzelzceļu valdē. Par darījumu ar Vigo ieinteresējies arī KNAB, jo acīmredzot dažu tēvzemiešu saistību ar 1,9 miljonu darījumu, liekas izpētes vērta.
Tas, ka valstī šobrīd nav pietiekamu degvielas rezervi, nozīmē, ka Latvija nav gatava tādiem pensiju nemieriem, kā oktobrī piedzīvoja Francija, kad masveida streiki piespieda valdību ķerties pie degvielas valsts rezervi atvēršanas, jo 4000 degvielas uzpildes staciju tā bija beigusies.